Priekšā mums brīvdienas, vienam talkas zīmē, citam vimbu svērta zīmē, noteikti vēl kādam varbūt tādā oranžā zīmē. Viss notaļ, Ilze stāstu vairāk. Labrīt. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Brīvdienās mūs lutinās nevien laikapstākļi, bet arī plašais pasākumu klāsts. Un viens no notikumiem būs vimbu svētki Bauskā. Un par to, kas tad notiks tur, šorīt mums vairāk pastāstīs Jānis Dūmiņš un kaut ko dzirdēsim arī no grupas Oranžās brīvdienas. Jāni, labrīt, noteikti sāksim ar jums par pasākumu. Kāda tad būs pasākuma programma un cikos ir jāierodas tiem, kuri negrib nokavēt neko? Jā, labrīt. Nu, visagrāk būs jāceļās makšķerniekiem, kuri vēlēsies piedalīties labas gribas makšķerēšanas sacensībās. Viņiem jau būs jābūt pasākuma norises vietā jau no 7:30, lai reģistrētos un 8:00 varētu sākt savu startu sacensībās. Savukārt apmeklētājus mēs gaidīsim no 11:00, kad arī sāksies pasākuma programma un iespējams jau būs pirmās nokūpinātās vimbas. Nu, lūk, tad būs arī pavisam garšīgi svētki. Visnotaļ. Bet varēs baudīt mūziku, un es ticu, ka arī mājās kāds dosies nedaudz gudrāks, uzzinājis kaut ko jaunu. Kas būs tas, kas, vai kuri būs tie, kuri parūpēsies, lai ik viens no apmeklētājiem uzzinātu kaut ko jaunu? Jā, nu, mēs esam dabai ļoti draudzīgi tādējādi pasakoties upei par viņu devumu, par vimbām. Tātad... Jā, mums piedalīsies ļoti daudz dabas draugu un zinātāju. Zinātniskais institūts BIOR, Latvijas ornitoloģijas biedrība, ar kuru kopā varēs gar mūsu upes krastu doties pārgājienā un vērot putnus. Savukārt ar Ingmaru Līdaku vadībā varēs izgatavot putnu būrīšus. Protams, dabas draugs Roberts Gobziņš, vimbu dīdītājs, kurš īpašu zivju ritmus visa dienas garumā spēlēs. Un, protams, ar aktualitātēm zivsaimniecībā un dabā visa dienas garumā iepazīstinās mūsu ilgadējais pasākuma vadītājs Māris Olte. Un šis jau būs 5. Gads, kad vimbu svētki notiek, un šī ir kļuvusi par tādu kā tradīciju, bet šis noteikti nebūs tas pirmais apaļais jubilejas gads, sakos taču vēl, vai ne? Pavisam noteikti, jo vimbu svētki mums ir pilsētā arī kā tāda pavasara svētki, kad ir pirmais publiskais pasākums pēc garās ziemas, kad visi iznāk ārā un satiekās un aicina uz Bauskas pilsētu savus viesus. Un kā ir ar jums? Jums ir kāds labs loms gadījies šajos svētkos? Es esmu viens no tiem baušiniekiem, kurš nemakšķerē. Tā kā es esmu palicis bez lomiem, bet es esmu zivu baudītājs. Nu, arī labi. Bet grupa Oranžās brīvdienas, kā ir ar jums, vai jūs esat kaislīgi makšķernieki? Labrīt, protams, esam. Daži no mums pavisam kaislīgi. Vēl pavisam nesen mums bija pat savs makšķerēšanas redzījums. Sveiciens visiem Copa Oranžika un Maksas skatītājiem. Varbūt, ka Maksas, kurš Oranžajā žaketītē kādreiz atkal kaut ko uzfilmēs un uztaisīs tādu. Bet kā tad ir? Jūs esat vairāk kaislīgi mūziķi vai makšķernieki vai tomēr tā vienlīdzīgi? Mēs esam vairāk kaislīgi procesu baudītāji. Gan mūzikā, gan makšķerēšanā. Un arī jūs būsiet vieni no tiem, kas rīt priecēs apmeklētājus, ar ko jūs iepriecināsiet viņus? Nu, ar visām vislabākajām mūsu dziesmām. Arī šodien mēs atskaņosim vienu jaunu skaņdarbu, kas mūsu topošā albuma pavisam drīz jau vasarā iznāks, atkal tavs, un mēs tad speciāli gribētu viņu veltīt visām ziltiņām, kur varbūt kaut kādā veidā kļūs par makšķernieka ziltiņu, jeb atkal tavs. Labi, nu tad ko, klausāmies! Kāds sniegā sabradā manus pakstiņus un teju uzvara no manām asarām. Hey, hey! Ir labi paslēpties aiz tava siltā sirds un miglā ietīties, kur visas zvaigznes mirds. Tavi pelni apsardz manas odlais kastās, zinu tavi soļi, gaida mani kājās. Kaut caur bezgalībā sapņa odons, kuriem rozā pa debešiem. Zinu, kādreiz būšu atkal tavs.
zinu, kādreiz būšu atkal tavs. Kāds atkal izmētā zelta atslēgas, pie kājām nokritis jau ducis ir ar tām. Tiek roka neklausa, jau augšā dažas sēļ, jo labāk pamosties ir vienmēr divatā. Tāvi pelni apsēst, manas ogles karstās, zinu tāvi soļi, gaida mani mājās. Kaut caur bezgalībām, sapņu oluns kuriem, rozā pa debešiem, zinu, kādreiz būšu atkal tavs. Zinu, kādreiz būšu atkal tavs. Kā tu mani gaidi, tā es tevi spaidos, redzē tavas acis, ko tās manām sacīs. Kā tu mani gaidi, tā es tevi baidos, redzē tavas acis, ko tās manām sacīs. Tāvi pelni apsēc, manas ogles karstās, zinu tāvi soļi, gaida mani mājās. Kauts ar bezgalībām, sapņu odons kuriem, rozā pa debešiem, zinu, kādreiz būšu atkal tāvi pelni apsēts. Manas ogles kastās, zinu tāvi soļi, gaida mani mājās. Kauts ar bezgalībām, sapņu odons kuriem, rozā pa debešiem, zinu, kādreiz būšu atkal tāvs. Zinu, kādreiz būšu atkal tāvs. Zinu, kādreiz būšu atkal tavs.